Netfor God mūs aicina iepazīties ar īpašu revolūciju Vācijā 1989. Gadā. Valsts, kas bija sadalīta divās daļās kopš otrā pasaules kara, atgūst savu vienotību mierīgā ceļā. Nekur citur politiskās sistēmas sašķeltība un uzskata atšķirības nebija tik redzamas un uzkrītošas. Daudz gāja bojā, mēģinot šķērsot šo robežu, tomēr kontakts starp austrumu un rietumu daļu nekad netika sarauti. Daudz drosmīgi cilvēki, starp kuriem bija daudz kristiešu, sacēlās pret komunistu diktatūru līdz pat tās krišanai. Vācija kapitulē 1945. Gada 8. Maijā un ar to beidzas otrais pasaules karš. Kritušo skaits sasniedz 35 miljonus, 20 padomju savienībā, 15 pārējā Eiropas daļā, no tiem 6 miljoni bija ebreji. Valsts tika sadalīta zonās. Rietumi, ko pārrauga amerikāņi, angļi un franči, kļūst par Vācijas federatīvo republiku. Austrumus pārrauga padomju savienība un tā kļūst par Vācijas demokrātisko republiku. Vācijas federatīvā republika attīstās, padziļinās atšķirības ar Vācijas demokrātisko republiku, arvien vairāk austrumvācieši pamat savu valsti. 61. Gada 12. Augustā Vācijas Demokrātiskās Republikas valdība uzbūvēja mūri visas robežas garumā, tādējādi savu tautu padarot par ķīlniekiem. Volgangs Tirze Katols ir dzimis Breslavā pilsētā, kas šodien atrodas Polijā. Uzaudzis Austrumvācijas diktatūras laikā kopš 1989. Gada viņš darbojas pirmajā VDR brīvajā politiskajā partijā. 1998. Gadā ievēlēts apvienotās Vācijas parlamenta priekšgalā, viņš dalās savā cilvēku un politiķu pieredzē. Kad bija jauns, man tiešām bija sajūta, ka esmu ieslēgts, ieslodzīts šajā zemē bez brīvības un ko vairs nav iespējams atstāt. Tajā laikā mums vajadzēja rakstīt sacerējumu par tēmu, vai jūs būtu gatavs šaut uz vācieti. Skolotājs mums teica, lai katrs izsaka savu viedokli, un tad piebildījot citā tonī, kurš nav gatavs ar ieročiem rokās aizstāvē VDR, nav cienīgs pabeigt šo skolu un studēt augstskolā. Tad bija jāraksta sacerējums politisku draudu fonā. Tas bija šajā briesmīgajā 1961-62. Mācību gadā, manā pēdējā skolas gadā. Mans brālis un māte, mana māsa, vecmamma, mana māte, mana sieva, mana līgava. Vācijas sadalīšana bija hitleriskā fašisma, briesmīgā kara, ko Vācija uzsāka par saviem kaimiņiem, tās sakāves un vēlāk sabiedroto ķīviņu sekas. Rietumu valsts vienā pusē un padomju savienību otrā. VDR un centrālās un Austrum Eiropas vēsturu un cerību un sakāvas vēsturu ar rūgtu piegaršu. 1953. Gadā man bija 9 gadi. Tautas sacēlšanās pret diktatūru tika apspiesta ar padomju spēku palīdzību. Mit Hilfe der Roten Armee der sowjetischen Truppen niedergeschlagen. 1956. Gadā, kad man bija 12 gadu, sacēlšanās pret padomju režīmu tika varmācīgi apspiestas Polijā un Ungārijā. 1961. Gadā, man bija 17 gadu, tika uzcelts mūris ap VDR un cauri Berlīnē, lai neļautu iedzīvotājiem bēgt uz rietumiem.
42 mūra kilometri Berlīnē vien radīja 136 upurus no 1961. Līdz 1989. Gadam. Šis skaitlis neietver tos, kas gāja bojā uz robežas starp abām Vācijām 1400 kilometru garumā. Es uzaugu Vācijas Demokrātiskajā republikā ar 8 brāļiem un māsām. Mans tēvs bija mācītājs. Mēs augām priekš Vācijas Demokrātiskās republikas neparastā ģimenē. Tas nebija tik vienkārši. Piemēram, bija skaidrs, ka mums būs grūti pabeigt vidusskolu, jo mēs nepiedalījāmies valdības veidotajās bērnu un jauniešu organizācijās. Kādu laiku es nestrādāju, jo bērnu audzināšana bija prioritāte. Mēs no viņiem negribējām izaudzināt komunistus. Man šķiet, ka tas veiksmīgi izdevies. Ich denke, das ist uns auch so ganz gut gelungen. Wir wollten ihnen religiösen Grundwerte. Mēs gribējām viņiem nodot būtiskās reliģiskās vērtības. Un tas nebija viegli, jo no otras puses skolā viņiem bija jādzīvo komunismā. Das zu vermitteln war nicht einfach. Ģimenē mēs brīvi runājām par šīm problēmām. Wir haben ihnen beigebracht, dass sie ihre Haltung. Mēs viņiem iemācījām saglabāt savu reliģisko pārliecību, ne jau lai to izteiktu visai pasaulē, bet lai viņi varētu skaidri paust savu viedokli, jo kāds to prasītu. '68. Gadā man bija 29 gadi. Tas bija Prāgas pavasaris. Mēģinājums īstenot citu veidu socialismu. Socialismu ar cilvēcisku seju. Tas tika militāri apspiests ar Padomju Savienības palīdzību. '78. Gada 16. Oktobrī poļu kardināls Karols Vojtila tiek ievēlēts par pāvestu. Viņš izvēlas vārdu Jānis Pāvils II. Es nekad neizmirsīšu savu tēvu reakciju, kad Karols Vojtila tika ievēlēts par pāvestu. Tad mans tēvs teica, Dievs mūs nav aizmirsis. Un šajā brīdī es aptvēru, cik ļoti viņš bija bezcerībā un cik lielā mērā pēkšņi atplauka cerība ar šo poļu pāvestu. Viņš mūs ar citu nav pievīlis. Nekad neaizmirsīšu viņu uzrunu Varšavā miljonam cilvēku. Viņš izteica īsu frāzi – nebīstieties. Tā bija nozīmīga ziņa ne tikai poļiem, bet arī daudziem cilvēkiem Austrum bloka valstīs. Vēl 1978., 79. vai 80. Gadā mēs neiedomājamies lauds sistēmu. Tomēr es biju pārliecināts, ka tas, kas notiek, skar arī mūs, ka mēs nevaram palikt privātajā sfērā, un tam pāvests bija īsts iedrošinājums. Bija paredzēts, ka visiem vidusskolas audzēkņiem būs militārā apmācība vienreiz nedēļā. Tas bija vēl viens solis pretī nozīmīgai militārai klātbūtnei. Kad to uzzinājām, daži protestēja. Protams, nekas nemainījās. Skola sākās 1. septembrī ar šo jauno priekšmetu. Neliela sieviešu grupa, kas sagatavoja petīciju, tagad atkāpās, bet viņas teica, mēs negribam palikt klusumā. Tas, ko mēs vēl varam darīt, ir lūgties.
das, was wir jetzt noch tun können, das ist beten. Matijs Klemps, kristīgais mākslinieks un protestants, caur mākslu izsaka savu pretošanos režīmam un tā kļūst par demokrātijas un taisnīguma balsi. Valsts man publiski piesprieda izstādīties tikai baznīcās. Viss atkarīgs no tā, ko mēs izstādām. Pirmkārt, baznīcai bija aizsargājoša funkcija, un es apzināti izstādīju darbus, kas to kritizēja. Tā valsts saprata, ka nav runa tikai par opozīciju, bet par kritisku jautāšanu no abām pusēm. Totalitārā valstī tas reizēm bija ļoti neērti. Bija situācijas, kad mans vīrs man iepriekš neteica, kādu gleznu viņš izstādīs. Jo es kā māte biju bailīga. Viņš izstādīja darbus, ar kuriem es būtu bijusi piesardzīgāka. Bet viss galu galā beidzās ļoti labi. Pēc jauniešu grupas iniciatīvas, kas gribēja lūgties par mieru valstī, kur ateisms ieņem arvien nozīmīgāku vietu, lūgšana un diskusija grupas veidojās visā Austrumu Vācijā. Katoļu studentu grupas bija brīvības vieta nebrīvajā valstī. Tur mēs iemācījāmies diskutēt, ieņem politisku viedokli, stiprinās savu opozicionāru garu. Tas iekļāva arī brālību un katoļu un protestantu studentu tikšanos. Ekumenisms ir pats par sevi saprotams baznīcai, kas pārstāv minoritāti, nevis visu tautu, kas nav katoļu vai protestantu atbalstošajā vidē. Šajā gadījumā ekumenisms ir izdzīvošanas jautājums, bet tas ir arī jauks, noderīgs un iedrošinošs. Tam bija būtiska loma 1989.–90. Gadā laikā, kad opozīcija kļūst redzamāka, kad sākas mierīgā revolūcija, no īpaši 1989. Gada vasarā un rudenī lielajos pasākumos. Tie vienmēr notika baznīcās, kas vienīgās piedāvāja brīvības plašumu. Svētā Nikolaja protestantu baznīcai bija būtiska loma, lai pātrinātu mūra krišanu. Pirmā lūkšana par mieru notika 1982. Gada septembrī. Tas bija sākums nepārtrauktai lūkšanas sērijai līdz pat šodienai. Tā kopš šī datuma katru pirmdienu 17. Notika lūkšana vakars par mieru. Es atminos, ka pēc tam, kad mēs bijām sapulcējušies, viens vai otrs nāca klajā ar ideju par tēmu, ko tajā dienā apskatīt. Ļoti drīz nāca rakstu vieta, kurā Izraels iziet no Ēģiptes vai par zelta teļu. Nebija vajadzības kaut ko daudz vairs pievienot, tam laikam vēzis bija skaidra, un tā ir skaidra joprojām šodien. Labklājība nav slikta lieta, bet ar to viss nebeidzas. Zelts nav tā vērtība, kas mums patiesi rūp. Tās drīzāk ir cilvēktiesības, brīvība, reliģiskā brīvība un citas. Lūk, šīs ir tās vērtības, kurām patiesi ir vērtība. Bija mirkļi, kad uz lūkšanām ieradās ļoti maz cilvēku, un mēs domājām, vai joprojām ir jēga to turpināt, un katru reizi dalībnieku lūkšanā paši apstiprināja, jā, mēs vēlamies turpināt lūkties, mēs nevēlamies to atstāt. Lūkties ir kā aizdegt uguni uz šīs zemes.
Šodien joprojām baznīcās ir atrodama liela svešture. Mēs to saucam par lieldienu gaismas koku, kā zīme par augšām celto, kurš ir mūsu vidū un mūsu atbalsta. Vedere atzīmēja savu 40. Pastāvēšanas gadienu, 89. gada 7. oktobrī. Valstī bija skaidrs, ka lūkšanas par mieru vairs nedrīkst notikt. Armijas transporta līdzekļi aplenca Svētā Nikolai baznīcu un tika izsauktas partijas kaujas vienība. Baznīcas atbildīgajiem atmiņā vēl bija Tianjanmiņa laukuma skati Ķīnā, debesu miera laukums, kur vardarbīgi tika apspiestas demonstrācijas. Tāda paša scenārija varēja izcēloties Leipcigā. Bailes bija pamatotas. Par spīti tam lūkšana par mieru notika arī tajā vakarā. Mans vīrs bija prom ceļojumā. Mans 14-gadīgais dēls pilnīgi noteikti gribēja turpiet. Viņš teica, mums jāiet demonstrācijā. Mani bija pārņēmušas paniskas bailes. Vēlāk es teicu mūsu bērniem, pat ja jūs man to pārmetīsiet visu turpmāko mūžu un teiksiet, ka es esmu gļēvule, es nevaru viena pat uzņemties šo atbildību. Bet tas, ko mēs varam darīt, ir apsēsties un kopā lūgties. Cilvēkiem ielās ir nepieciešamas mūsu lūgšanas. Es esmu sieva fotogrāfam Heinz Müller, kurš diemžēl ir miris. Mēs kopā piedalījāmies pirmdienas demonstrācijās. Leipcigas centrā bija grāmatu veikals, kuru sauca starptautisku grāmata. Mans vīrs jautāja pārdevējai, vai mēs varētu rīt, tas ir otrdien, izstādīt fotogrāfijas, ko nu pat uzņēmām. Tādējādi mēs parādīsim cilvēkiem, cik svarīgi ir būt kopā, un tā mēs iegūsim jaunus demonstrantus. Ļaudis vēlējās aizsūtīt šīs fotogrāfijas draugiem visā pasaulē, un tādējādi parādīt to, kas šeit notiek. Baznīca, kurā ir 1400 sēdvietas, bija vairāk kā 2000 cilvēku. Mēs varam iedomāties, cik daudz cilvēku palika stāvus vai atrada kādu vietu centrālajā ejā vai kur citur, kur apmesties ārā bija nepieciešams izlikt plakātu. Baznīca ir slēgta, jo pārpildīta. Citas baznīcas pilsētas centrā bija atvērušas savas durvis. Katoļu baznīca, Reformātu baznīca, Svētā Miķeļa baznīca. Lūkšanas par mieru notika visur. Šo lūkšanu par mieru laikā mēs lasījām kalna svētību tekstu. Svētīgi miera nesēji, jo viņi tika saukti par Dieva bērniem. Un mēs lasījām magnifikāt Marijas slavas dziesmu. Dievs paaugstina pazemīgos. Luterāņu bīskaps tajā laikā lasīja kādu tekstu, lai aicinātu uz nevardarbību. Viņš ieradās katrā baznīcā un tur izteica savu aicinājumu. Diktatūras ierēģiņi saprata, ka baznīcā nebriest nekāda kontrrevolūcija, kā to bieži apgalvoja, bet ka valdīja nevardarbīga atmosfēra un tika pasludināta miera vēsts. Beigās mēs atvarām baznīcas durvis, un daudzi neticēja savām acīm.
70 tūkstoši cilvēki iznāca ārā, devās pa apveceļu un satikās Kārļa Marksa laukumā. Ralfs Kode bija policists sacelšanās laikā Leipcigā. Šis 1989. gada 9. oktobris paliks ierakstīts viņa atmiņā. Mēs bijām 10 vīri, svētā Nikolaja baznīcas priekšā. Mēs bijām gatavi šaut ar lielgabaliem, izmantot asaru gāzi, bijām bruņojušies ar stekiem un vairogiem. Mēs nodomājām, šeit kļūst pavisam traki. Protams, mēs visi cerējām, ka netiks dot pavēli šaut. Mēs nezinājām, kā būtu vajadzējis reaģēt. Vai mēs tiešām būtu šāvuši, vai arī tajā mirklī teikuši, tā, tu šauj uz tiem cilvēkiem, kas? Tas ir jautājums, uz kuru ļoti grūti atbildēt. Kad mēs dodamies demonstrācijās, rokā turot svecīti, ir jāsargā liesma. Mēs vairs nevaram sist. Kad es izdzirdēju frāzi, mēs esam tauta, es nejūtos kā sacelšanās policists, bet vairāk kā pilsonis, jūtot līdz demonstrantiem, jo kaut kādā mērā tie bija mani līdzpilsoņi. Miermīlīgā revolūcija ir sākusies. 70 tūkstoši cilvēku iet gājienā apkārt Leipcigas pilsētai. Nevienā demonstrācijā kopš mūra uzcelšanas vēl nekad nebija sasniegts šāds skaitlis. Par spīti bailēm ieroči klusē. Viņi ieradās Runde Ek, valsts drošības ēkas priekšā. Tā netika ieņemt uzbrukumā, bet nekavējoties cilvēki tur nostājās un iededza sveces. Kad ļaudis pabeidz gājienu apkārt pilsētas centram, viņi zināja, ka VDR vairs nebija tādi pati, kā iepriekš. Dieva gars bija darbojies šajos 80. gados. Viņš darbojās cilvēkos, kas bija baznīcā, un pat tie, kas bija tālu no baznīcas, ļāvi sevi aizskart un nesa šo garu ielās. Tas ir kaut kas, ko mēs nespējam ieplānot, ko mēs nevaram pasūtīt. Tas ir kas tāds, ko mēs varam vienīgi uzņemt kā dāvanu. Profesors Andris Varga, kas pats ir izdzīvojis holokaustā, 1944. Gadā koncentrācijas nometnēs zaudēja tēvu un vectēvu. 1989. Gadā viņš veica savu kalpojumu sinagogās Berlīnē un Leipcigā. 40 dienas pirms mūra krišanas viņā dzimsta neatliekams aicinājums piedot vācu tautai, kas nogalināja viņa ģimenes locekļus, lai šī revolūcija, kas iesākusies, turpinātos mierīgā ceļā. Mazā Leipcigas sinagoga bija stāvgrūdām pilna. Mana sirds klusumā es lūdzu Dievu piedot vācu cilvēkiem. Un arī par to, lai šajā 89. gada 9. oktobrī Leipcigas ielās nelīst asinis. Viņš atpazīst patiesumu, gatavību, piedot, un viņš ir visspēcīgs piedot. Ložmetē bija izvietot uz tiltiem. Es no visas sirds lūdzu Dievu, savu domu klusumā, svētās Toras priekšā, lai viņš dāvā mieru, lai tauta var atgūt savu vienotību. Bet notikas vairāk, ne tikai tauta, bet viss kontinents atguva savu vienotību.
mehr. Nicht nur das Volk hat sich vereinigt, sondern der ganze Kontinent. ...1989. Gada 9. novembrī režīms sagrūst pilnībā. Tūkstošiem cilvēku šķērso mūri, spiežas virsū robežsargiem, kas drīz vien vairs neko nekontrolē. Horsts Zindermans no Vācijas Demokrātiskās Republikas Centrālās komitejas dažus gadus vēlāk atzīst. Mēs visu bijām paredzējuši, mēs bijām gatavi jebkam, izņemot stāties pretī svecītēm un lūkšanai. Pēc 28 gadu sašķeltības vācu tauta satiekas. Tas ir brīnums. Mācītājs Kristians Führers teica, ka fakts, ka šī revolūcija palika mierīga, ir brīnums ar biblisku dimensiju. Neviena asins lāsa netika izlieta, neviena loda netika izšauta. Bibliska arī tajā, ka VDR faktiski eksistē 40 gadus. Tas ir simbolisks skaitlis. Pēc tam tā patiešām sagrūst sev virsū. Tas bija gan kā tūkstnešu ķeršošana, un pēc tam absolūtā zeme, kuras mums, protams, joprojām nav, bet mēs esam arī Dieva tauta ceļā, cauri laikam. Apvienošanās nosacījumi tiek parakstīti nākamajā gadā Berlīnē. Tos parakstā Austrumu parlaments un Rietumu parlaments. Apvienošanās stājas spēkā 1990. gada 3. novembrī. Ticība nav privāta lieta, pat ja es zinu, ka ticība vispirms ir katra cilvēka personiska un brīva izvēle. Nevienai valstī nav tiesība tajā iejaukties, nevienai politikai tajā nav jāsaka savs vārds. Šādā nozīmē tā ir privāta lieta, katra brīvas lēmums. Bet ticība, īpaši kristīgā ticība, bet tas zināmā mērā attiecas arī uz jūdu un islām ticību, nenozīmē vien uzskatīt par pareiziem dažādus apgalvojumus un dogmas. Ticība ir ievadīšana cilvēciski labā taisnīgā un jēgpilnā dzīvē. Tas padara kristiešu tik nozīmīgs demokrātijai, jo demokrātija pastāv tajā, ka ir pēc iespējas vairāk cilvēku, kam ir izpratne par kopējo labumu. Tātad par otra dzīvi. Un es domāju, ka kristīgā ticība mūs spēcīgi uz to motivē. Šobrīd pasaulē mūris 21 tūkstoši kilometru garumā šķir cilvēkus un saglabā konfliktu. Šajā periodā, kad cilvēki bēg no apspiestības un kara, dāvā mums kungs spēku nojaukt mūsu iekšējos un ārējos mūrus. Lūksimies, lai miera gars izplatās un palīdz cilvēkiem respektēt vienam otru un dzīvot kopā. Astoņpadsmitais psalms no 28. līdz 31. pantam. Apspiestajiem un pazemotajiem tu gādā palīdzību, bet lepnas acis tu pazemo. Tiešām tu, kungs, dari gaišu manu spīdekli, mans dievs dara gaišu manu tumsu, jo ar tavu spēku es sagrauju mūrus, un ar savu dievu es pārvaru vaļņus. Tiešām dieva ceļi ir pilnīgi, viņa vārdi ir skaidri, viņš ir vairogs visiem, kas pie viņa tveras.